Vēl par kādu šodien apspriestu aktualitāti, lai gan VDK dokumenta izpētes komisijas finanšu izlietojums ir pamatots, izglītības un zinātnes ministrs norāda uz bažām par tās iespējām plānus īstenot. Nākamā gada 31. maijā komisijai jāsniedz ziņojums, taču pielaides valsts noslēpumam pētniekiem vēl nav. Plašāk Sabīne Bērziņa. Ņemot vērā VDK dokumentu izpētes komisijas darba nozīmi, deputātu grupa pieprasījusi pārskatu ar informāciju par piešķirtā finansējuma izlietojumu. Šodien pieprasījumu komisijā par to atskaitījās Izglītības un zinātnes ministrija, kas komisijas darbu administrē. Ar finansējuma plānu un tā izpildi viss ir kārtībā, atskaites tiek iesniegtas un skaitļi sakrīt. Pēc informācijas saņemšanas arī komisijas deputāti par 745 tūkstošu eiro izlietojumu, kas piešķirts darbam līdz 2018. Gada maijam, guva pārliecību. Manā skatījumā šī komisija ir tādā gotātīga. Viņi ir virkne pētījums veikusi un izdot attiecīgu materiālu. Tā kā informācija saņemta, pieprasījums, kas sākotnēji adresēts premjeram, komisijā noraidīts. Arī viena no tā autorēm Latvijas reģiona apvienības deputāta Nelija Kleinberga apstiprina, ka atbildes lielākoties jūta saņēmusi. Tikmēr Kārlis Šadurskis norāda, ja par finansējumu izlietojumu uztraukties nav pamata, raizes par komisijas darbu rada kāds cits apstāklis. Nevienam pētniekam joprojām nav pielaides valsts noslēpumam. Viņš pauž bažas, vai valdība nākamā gada 31. maijā saņems saturīgu un profesionālu ziņojumu. Lai paveiktu darbu, ir uz darbu jāaiziet. Un ne jau šī kartotēka ir valsts noslēpums, bet vienkārši pēc likuma šī kartotēka glabājas Satversmes aizsardzības biroja telpās, kurās, lai ieietu, ir nepieciešama šī speciāla atļauja. Satversmes aizsardzības birojā savukārt norāda, ka ekspertu atbilstību izvērtēs tik ātri, cik iespējams. Sāktas sarunas par pielaidēm diviem pētniekiem, tomēr birojs joprojām gaida visu dokumentāciju. Sabīne Bērziņa, Igars Kovaļevskis, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.